Re, viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija paredzējusi katrā novadā izveidot un daļēji finansēt pašvaldības policiju. Pašvaldībās gan norāda, ja valsts nosaka šādu pienākumu un deleģē funkcijas, jāparedz lielāks finansējums, kā arī precīzi jādefinē, kādas funkcijas ir pašvaldības policijai. Iedzīvotāju viedokļi par pašvaldības policijas nepieciešamību novados dalās. Ne tikai, lai uzturētu tādu triviālu kārtību, bet arī pamanītu tādas lietas, kurām varbūt ikdienā mēs nepievēršam tik lielu uzmanību. Nē, nav vajadzīga. Jo? Nevajag dublēt vienu un to pašu. Ja ir policija, priekšam vēl pašvaldības policija. Ko viņa tieši dara? No 2024. Gada Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija paredzējusi katram nodam izveidot un atvēlēt finansējumu pašvaldības policijai. Bet aktuāls ir jautājums, cik liela ir vietvaru finansu rocība, lai uzturētu un nodrošinātu pilnvērtīgu pakalpojumu. Kā liecina līdzinājā pieredze, pašvaldības sabiedrisko kārtību nodrošinājušas dažādi. To apliecina arī aizkrauks noda pašvaldībā, kur apvienoti 6 novadi. Citur bija pašvaldības policija, Skrīvros bija kārtībnieks, pieņemsim, neretā nebija vispār. Jaunjelgavā nē, jo tur atradās valsts policijas iecirknis, līdz ar to viņi tā kā spēja nodrošināt to visu pasaukumu. Šobrīd sabiedriskās kārtības nodrošināšanai nodā paredzētas 10 štata vietas, bet kā RTV atzīst Zālīts, jau redzams, ka štata vietu skaits būs jāpalielina līdz 16, budžeta atvēlot 500 000 eiro. Šogad gan paredzētu 1 220 000 eiro algām, bet izdevumu saraksts esot gana plašāks. Tās ir kameras, tie ir automobīļi, protams, arī formas. Arī Jēkabpils noda pašvaldībā norāda, lai nodrošinātu darbu, nepieciešamas 45 štata vietas, bet realitātē finansējums ir krietni mazākam skaitam. Mēs pieļāvām, ka tie būs tikai 15 darbinieki. Jā, vienkārši, lai nodrošinātu pašu minimumu. Kaut gan valsts tā kā liek par to, ka tuvākajā laikā vajadzētu pašvaldības policijai būt pietiekoši spēcīgai visā novadā. Turklāt šobrīd štata vietas pašvaldības policijās nav pilnvērtīgi nokomplektētas. Nozarē jau ilgstoši ir problēmas ar kvalificētu darba spēku. Arī Ogrē, lai ar jaunizveidotajā pašvaldības policijā darbu turpinās visi līdzinējie darbinieki, problēmas sarad štatus palielinot. Iemesls – atalgojums un specifiskā darba vide. Savā veidā viņš arī ir ar paaugstinātu bīstamību, lai arī liekas, ka pašvaldības policija ir vairāk šīta sabiedriskās kārtības nodrošināšana. Ja, tāpat tomēr tas izbraukums uz skandālu ģimenē, ja, pretī varbūt kāda agresīva noskaņota persona, ja, tur ir jābūt speciāli apmācītam cilvēkam. Kā RTV uzsver pašvaldību pārstāvi, valsti uzliekot par pienākumu vietvarām uzturēt pašvaldības policiju, svarīgi esot nodefinēt policijas funkcijas, kam būtu jāsako arī valsts finansējumam. Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijā RTV skaidro, ja valsts deleģēs funkcijas pašvaldības policijām, tad finansējums būs. Bet šobrīd vēl norit pārunas, vai un kādas funkcijas deleģēt. Cik liels finansējums nākt no valsts šobrīd nav zināms. Ja šis papildus uzdevums prasa finanšu līdzekļus, tad cik? Un attiecīgi tas ir jālēma kopsakarā. Štatu apjoms tā ir pašvaldības autonomā kompetence. Vai šīs noslodzes ir līdzvērtīgas, vai varbūt apvienojoties ir iespēja to kapacitāti pārskatīt un citādāk veidot. Plānots, ka likums spēkā stāsies ar nākamā gada janvāri. Dace Siliņa, Dinija Jemeļjānova, Kristaps Dravenieks, RTV.